Šis ir pieci. Es diezgan daudz lasu visādu mūziķu autobiogrāfijas. Pat, piemēram, pagājušajā gadā iznākusi Bruce Springsteen autobiogrāfija. Ne tāpēc, varbūt, ka tā ir labi uzrakstīta, bet vienkārši tāpēc, ka man patīk lasīt cilvēku stāstus par viņiem, kā viņi ir uzauguši, kā viņiem gājis bērnībā, es nezinu, kā viņi tikuši līdz tam, ko viņi ir sasnieguši. Tad es šonedēļ, starp citu, nopirku Klāsa Vāveres jauno grāmatu, kas saucās Šūpuļdziesmas pieaugušajiem. Kāpēc Klāsa Vāvera? Un tur man arī īpašs stāsts. Man liekas, kad skolas laikā es no viņa diezgan daudz špikoju, jo viņš bija tolaik strādāja kādā no preses izdevumiem un rakstīja par mūziku, un man, kad vajadzēja rakstīt visādas sacerējumus skolā, es uzskatīju, ka Klāsa ļoti labi raksta. Un šī ir tāda, man liekas, tāda autobiogrāfiski, dzejiski autobiogrāfisks atskats uz to, kas viņam ir bijis svarīgs vispār dzīvē, jo tur gan par Beatliem, gan par Rolling Stoneiem tādā dzejas formā nepiespiest, tu vari saprast gan viņa domas, gan tās attiecības, kādas viņam ir bijušas ar tiem mūziķiem. Reiz bija tāda grupa Happy Mondays. Tas vispār saistās ar Manchesteru, ar klubu Hacienda, un tā kā man šis mūzikas periods ļoti, ļoti interesē, tad ir viena forša grāmata par Džeku, kas neko citu nedarīja grupā, kā tikai dejoja. Viņa vārds ir Bess, un viņš uzrakstīs grāmatiņu pats par sevi. To noteikti iesaku izlasīt visiem tiem, kas daudz maz interesējās par mūziku, un ne tikai īstenībā tur gan par dzīvi, par visu kaut ko vēl. Kurta Kobeina dienas grāmatas, man šķiet, ka 2002. Gadā izdot šī tik bieza grāmata, kur apkopotas visas viņa pārdomas, viņa raksti, viņa teksti, viņa vēstules ieraksta kompānijām, tieši viņa rokrakstā un tā skaitā arī zīmējumi. Es domāju, tā tāda liela relikvija, kas būtu jātur mājās visiem tiem, kam patīk Nirvana. Tu klausies 5 LV.